Pirmā operācija man bija 5. martā, tad par to mēs, man liekas, jau runājām, kad es biju sporta studijā. Bet tagad man bija otrdiena otrā operācija, un operācijas rezultātā noskaidrojam to, ka iekšā cēlītes ar artroskopiju viss ir kārtībā. Tā kā labāk nekā tas bija martā, viss tā kā uzlabojies, bet īsti neatradām tos, to iemeslu, kas tā kā izraistā sāpes. Un tā kā mēs neatradām to iemeslu, kāpēc sāp, tad mēs turpināsim ar to otoskopijas video, sūtīsim citiem, konsultēsimies tālāk citiem speciālistiem vēl papildus. Tā kā šajā lietā nekas vēl nebeidzās. 8 mēnešus neesmu skrējis, un es arī to nedrīkstēju darīt, jo man tā kā bija jāiziet kārtīga rehabilitācija. Tad, kad es pamēģināju skriet, tad tiešām ir sāpīgi, un par lekšanu to neesmu mēģinājis. Tagad ir tā, ka fiziskā forma visu laiku tiek uzturēta ļoti labā stāvoklī, bet to skriešanu jau nekas nespēj aizstāt. Un, manuprāt, tad, kad varēs sākt skriet, tad arī varēs just kaut kādas citas problēmas, manuprāt, visticamāk liekas ārā, tā jau parasti notiek. Tā kā jābūt gatavībā un jāstiprina ir ne tikai jādomā par cēli, bet jādomā arī par ahilejiem un visām pārējām citām lietām, kas tā kā varētu ciest no tās ilgās neskriešanas un kam pēkšņi dos kādu slodzīti virsū un tā, bet pagaidām viss noteikti pakāpeniski un ir obligāti jāievaro pakāpenības princips. Manuprāt, tās grūtības stiprina raksturu, rūda tevi pret kaut ko, es nezinu. Un es vienmēr ticu, ka tas smagais darbs kādu dienu atmaksāsies, tā kā es turpinu trenēties, turpinu ticēt, ka viss būs kārtībā un nākamgad romantiskās spēles. Tā kā, jebkurā gadījumā ar sāpēm vai bez sāpēm man tur būs jāpiedalās.